Valdis Zatlers ir kļuvis par pieredzējušu valsts vīru, kurš Latvijai kritiskos brīžos spējas pieņemt valstiskus lēmumus un savā darbā pierādījis politisku neatkarību. Tādēļ prezidenta pienākumi viņam ir jāturpina arī nākamos 4 gadus. Tā uzskata Vienotības saimas frakcija un pauž gatavību oficiāli izvirzīt Zatleru prezidenta amatam. Otra koalīcijas partija Zaļo un Zemnieku savienība ar savu lēmumu vēl nesteiksies. Uzticot prezidenta pienākumus Zatleram arī turpmāk, tiks nodrošināt gan iekšpolitiska, gan ārpolitiska stabilitāte un prognozējamība, kas ir būtiska turpmākai valsts attīstībai. Tādēļ Vienotība jau tagad pieņēmusi lēmumu atbalstīt līdzšinējā valsts prezidenta atkārtotu ievēlēšanu amatā. Vienotība esot gatava arī oficiāli izvirzīt Zatleru valsts prezidenta amatam. Ja ir prezidents, kuram ir pirmais termiņš noticējis un ir iespēja ievēlēt otro termiņu, un viņš ir piekrītis balotēties, šo jautājumu nedrīkst pakārt gaisā. Otra koalīcijas partija, Zaļo un Zemnieku savienība, vēl nesteiksies ar viedokļu paušanu. Mēs būsim šajā situācijā piesardzīgi, un es gribu pateikt, ka mums nav frakcijā vienots atbalsts viņam. Vienotība ir pirmā no saimes frakcijām, kura pieņēmus lēmumu par atbalstu Zatleram. Rērs ir pārliecināts, ka arī ZZS izšķirsies par atbalstu līdzšinējiem prezidentam, un tas būs visas koalīcijas kopīgs lēmums. Mums ir ļoti nozīmīgi un svarīgi, lai tas tomēr būtu koalīcijas kopējas prezidenta kandidāts. Zatlers ir pateicoties Zaļo Zemnieku savienību šajā matā. Pirms 4 gadiem Vienotības tās laika partijas bija viskvēlākās pretinieces. Tā kā, nu, ļoti labi, ka tā mainījušies cilvēks savās domās. Pēc neoficiālas informācijas Vienotība lēmumu par atbalstu Zatleram nolēmusi paziņot šodien, dienu pirms rīta paredzētā Latvijas Zemnieku savienības kongresa, cerībā, ka ZSS vēlētāji varētu rosināt saimes frakciju atbalstīt līdzšinējo valsts prezidentu. Madara Līcīte, Valters Blūms, Latvijas televīzija.